Aizvadītās pirmdienas vakarā madoniešus sajūsmināja un labdarība iedvesmoja līdz šim vēl nepiedzīvots emocionāli piesātināts opermūzikas zvaigžņu koncerts. Tā iniciators bijušais madonietis televīzijas raidījuma vadītājs Valters Krauze, kurš kopā ar domu biedriem sācis realizēt pirms 2 gadiem dzimušo labdarības koncerta ideju. Laikam tajā brīdī, kad cilvēks paliek vecāks, no viņiem gribas kaut kur tur pie savām saknēm, varbūt nenākt atpakaļ un sākt dzīvot, bet kaut ko labu izdarīt. Un tad Madonas pilsētas svētku laikā mēs patiešām satikāmies ar Neldu Oskaru, Jāni Kļaviņu un teicām, nu kaut ko darām, mēs vēl tā īsti nezinājām, ko darām. Un tad mēs tā pamazām domājām, jo to vēlmi jau viņu ļoti daudz. Izvērtējot prioritātes lemts par baltās istabas izveidi Madonā, kas cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, pensionāriem un daudzbērnu ģimenēm dotu iespēju izmazgāt veļu, nomazgāties dušas telpā, izmantot internetu komunālo maksājumu veikšanai vai vienkārši ar tējas tas ir rokā pāršķirstīt žurnālus vai paskatīties televīziju. Tās ir lietas, kas ir jāiekustina, lai viņas sāk dzīvot, lai viņas tiešām nu, spējīgas ne tikai nolikt tur to tēju, kafiju un to avīzi, bet lai viņam ikdienā dzīvo, ja, un lai tur ir tai vietai garša smarža un tāds laba sajūta un gribas uz turien iet. Kā uzsver Nelda, paveikts ir daudz, taču viss lielais darbs ir vēl priekšā. Tas nav tik viegli, kā man darba kolēģi teica, izskatās, tev tur nav viegli, bet kaut kā tas viss notiek, un tā zīme jau, ka notiek, nozīmē, ka tas ceļš jāiet. Uzsākot projektu pie Baltās istabas izveides, izvirzīti 2 galvenie priekšnoteikumi. Neviens neseņem atalgojumu un netiek dibināts arī kāds fonds. Fondi ir ļoti daudz un reizēm sabiedrība ir tāds aizdoms, tur ir fonds, tur tā nauda no kaut kurienes nāk. Mums ir tikai tik, cik šovakar par biļetēm, cik pārskaita ziedotāju un vairāk mums pagaidām nav. Lai arī labdarības koncertā uz skatuves kāpa pašas spožākās opermūzikas zvaigznes, Valters Krauze uzsver, ka mākslinieku piesaiste bijis pats vieglākais darbs. Tas bija visvienkāršākais. Čau, ko dari, braucam, kāpēc? Labi, braucam, kad, kur, cikos, tur tas nekādu problēmu nebija. Līdz ar operdziedātājiem Kristīni Zadovsku, Elīnu Šimkus, Armandu Siliņu un kora reversijumu diriģenta Jāņa Grudula vadībā, Valtera aicinājumam nekavējoties atsaucies arī kontratenors Sergejs Jēgers, kura vārds sabiedrībā regulāri izskan ciešā kontekstā ar labdarību. Tā ir mana dzīve, tā ir mana ikdiena, jo labā roka man ir mūzika, man ir balss un kreisā roka man ir labdarība. Nekad visiem nepalīdzēs. Un Latvija atšķirās uz Eiropas Savienības vispār to, ka mums ir tik daudz lūdzēju, mums ir tik daudz labdarības fondu, mums ir veikalos tik daudz kastītes, kurās ir jāmet. Apzinoties, ka visiem palīdzēt nav iespējams, mākslinieks allaž aicinot palīdzēt tiem, kam klājas visgrūtāk, taču vienlaikus mudinot domāt par monētas otru pusi. Mēs nolēmām palīdzēt veikt šo cēlo mērķi, lai ir ļoti skaisti, lai ir cilvēkiem, kuri šeit dzīvo šajā lielajā vai mazāk lielajā pilsētā, būtu mazāk šo cilvēku, kuri lūgtu šo palīdzību. Un kā es šodien apmeklēju šo telpu, es teicu, es ceru, ka viņa drīz te nebūs. Lai tas ir uz mirku, lai tas ir uz laiku, mēs nedrīkstam to ieviest kā ikdienu. Taču šobrīd cilvēku, kam nepieciešama palīdzība, vēl ir daudz. Tādēļ priecē mākslinieku un arī sabiedrības atsaucība gan šim, gan citiem labdarības projektiem. Un reizēm varbūt tas neizsaka tik daudz tā nauda, cik tā dabai, bet tā vēlme palīdzēt. Ja? Nav jau svarīgi, ka tu visu tagad viens pats viņam palīdzēs un izdarīs, bet kad viņš jūt, kad apkārt ir cilvēki, kuri nav viena alga, un kuri saka, jā, mēs tev palīdzēsim. Daloties emocijās pēc koncerta, Hendriks, kas ir viens no projekta atbalstītājiem, atzina, ka koncertmeistaru Ērika Sapēnes un Ievas Šmites pavadījumā izpildītā pasaules populārākā opermūzika un koncerta atmosfēra kopumā sniegusi vēl nebijušu baudījumu dvēselē. Ieejot zālē uz koncertu ar pirmiem dziesmas vārdiem, es nezinu, kas notika, bet bija tāda sajūta, tāda nenormāla pozitīvisma vilnis, tāds bija tāds sirsnīgums. Es kaut kā citos koncertos tādas sajūtas neesmu izbaudījis, kāds bija šajā. Ar ko tas ir saistīts? Es domāju, tas ar to, ka cilvēki šeit visi atnākuši ar labām domām, ar vēlmi palīdzēt, ar vēlmi vienkārši būt. Koncertu biļešu ienākumi, kas pilnībā tiks novirzīti mērķim, sastāta teju 2000 eiro. Savukārt ziedojuma kontā šobrīd ieskaitīts nedaudz vairāk kā 1000. Baltās istabas izveidē kopumā nepieciešami aptuveni 5000 eiro.